gribētu dzirdēt viedokli, kāpēc valdība un Saima tik labvēlīgi un priekšroku dot iedzīvotāju vakcinācijai, paši nevakcinējas, no kā baidās. Ministru prezidents izteicies, ka pēc vakcinācijas var gadīties, ka kāds pāris nedēļas pēc tam iziet no darba ierindas. Nu, un kas? Šeit par blaknēm runājot, tad vakcinējoties pret Covid tās nav lielākas, novērotas kā vakcinējoties pret gripu. Ja? Tātad tie nu, blakņu raksturojumi noteikti nav masveidā un tādi, kas liektu cilvēkiem pilnvērtīgi dzīvot. Bet jautājums, kādēļ Saima nevakcinējās, tādēļ, ka kādam ir jāpieņem lēmums, ka Saima vakcinējās, tad kā prioritāra grupa un speciālisti šādu ieteikumu nav devuši, savukārt valdība pati, acīmredzot, kautrējas lemt par to. Bet varu apliecināt, ka gan kolēģi ministru kabinetā, gan arī Saimā patiešām ļoti vēlētos tapt vakcinēt. Un šobrīd vienkārši tas nenotiek tādēļ, lai neizceltu politiķus kā tādu privileģētu grupu.